Re, viss ēters ir te! Šobrīd mums studijā ir pievienojies Latvijas ārpolitikas institūta direktora vietnieks un pētnieks Kārlis Bukauskas. Sveicināti! Labdien! Paldies, ka esat šodien pie mums. Un sāksim ar šīm ziņām, ar ko pamodāmies visi šī situācija Zaporižas atomelektrostacijā. Starptautiskā sabiedrība jau ir reaģējusi daudz, aicinot Krievijai pārtraukt karadarbību šajā stacijas zonā. Jūsuprāt, šobrīd redzot šo situāciju, cik bīstams šobrīd ir Putins un ko mēs varam gaidīt no Krievijas, nu zinot, ka viņu plāni attiecībā par šo karu pret Ukrainu vismaz pagaidām nav realizējušies, pilnībā zibenskars nav izdevies. Nu, kaut kur uzreiz būtu jautājums, ko viņš nav arī līdz galam atklājis, kas tad ir tas viņa plāns. Nu, viņš to nestāst nevienam. Nu, šim ir izskatījies tikai tas, ka viņam ir vajadzīga režīma nomaiņa, Ukrainas demilitarizācija un Krīmas un Doņeckas un Luganskas reģionu faktiski pievienošana Krievijai, kas arī nu, miera sarunās ir izskanējis kā tas, kas ir viņa piedāvājums. Šobrīd es domāju, ka nu, vēl neizskatās, ka mēs tomēr būtās gribētos arī ticēt, ka nu, vēl Putinu pārdēvēt par caru Vladimiru neprātīgo būtu vēl par ātru un ka viņš tomēr apzinās arī šos te kodolu ieroču un kodolu piesārņojumu radītos draudus ne tikai pašai Ukrainai, bet arī Krievijai un visai pārējai pasaulē. Tā kā, nu, ja mēs paskatāmies, tad nu, šobrīd tā atomelektrostacija ir nonākusi Krievijas karaspēka īpašumā, pārvaldīšanā, nu, faktiskā, bet tā pašā laikā nu, es pieļauju, ka uz turie netika sūtīti paši bezatbildīgākie karavīri, kas nezina, ar ko viņiem būs darīšana. Bet šajā signāla, kas vakar bija no Emmanuela Macrona sarunas ar Putinu, tās ziņas, kas nāca pēc tam, par ko tās liecina? Nu, principā, nu, viena lieta, ka Macrona kungam gan tā ir bijusi tendence bieži vien kļūdīties savos izteikumos un paredzējumos, bet tas, ka viņš brīdināja, ka situācija tikai pasliktinās, es domāju, tiešā veidā viņš domā to, ka šī te kara eskalācija, nu, kuru mēs redzam, nu, viņa notiekās pastāvīgi. Tāpēc, ka Krievija nevar apstāties, viņiem ir jāīsteno līdz galam savu iesāktā, vai to sauc par specoperāciju, vai par faktisku karu, kas tas tā arī ir, un faktisku uzbrukumu mazai neatkarīgai valstī. Tas nemaina līdz būtību, bet tas, ka viņa plānos ietilpst elementāra savu plānu īstenošana, tas ir skaidrs. Un, ja mēs šobrīd paskatāmies arī uz Ukrainas reakciju un uz to, kā Ukrainas politiķi un vadītāji sāk jau apelēt pie NATO un arī pie gaisa telpas aizsardzības un faktiski iesaistīšanās dēļ atsevišķiem incidentiem, kas jau ir notikuši arī attiecībā uz atomelektrostaciju, nu, tad var redzēt to, ka Ukraina faktiski arī apzinās, ka karš kļūst ar vien smagāks un grūtāk uzvarams un ka faktiski Krievija var nonākt pie situācijas, ka viņi tomēr savus šos te plānus īstenos, vai tā būs pilnvērtīga Ukrainas okupācija, nu to acīm redzot Ukraina nepieļaus un arī Krievija acīm redzot nespēs noturēt Ukrainu ar partizāniem pilnvērtīgā kontrolē, bet tas, ko viņi vēlās panākt, acīm redzot tas arī tiks izdarīts un šobrīd tas jau ir Ukrainas centieni faktiski iesaistīt, ko arī Lietuvas premjerministri tikko teica, un tie ir faktiski centieni, Ukrainas centieni iesaistīt NATO konfliktā, ievilkt NATO konfliktā pret Krieviju. Un tas jau tas mainītu visu pasauli vēsturi kardināli. Vakar skatījos Ukrainas televīziju, tur Ukrainas uzrunāja Lietuvas bijusī prezidenta Daļa Grybauskaite. Viņa savos izteikumos bija ļoti asa, sakot, ka Lietuva joprojām līdz galam nenovērtē Krievijas draudu patieso apmēru. Tā ir. Es domāju, ka Rietumi jau ļoti sen jau tās acis tika atvērtas, jau sāka tik vērtēt vaļā jau Gruzijas gadījumā 2008. Gadā, 14. Gads, un Krīmā pavēra vēl plašāk viņas. Un tagad jau, es domāju, ka vienam nav līdz galam ilūzija par to, kāda tad ir Krievijas uzvedība, un ka viņa faktiski tas domāšanas līmenis ir tas pats, kas bija 150 gadus atpakaļ 19. 20. Gadsimta sākumā domāšana par starpvalstu attiecībām. Tāpēc nu, Rietumvalstis, kārtējo reizi varbūt tās izskatās, ka viņām nav plāna, ko darīt. Tas nenozīmē, ka plānu reāli nav. Nu, tu vienkārši pretiniekam šādā situācijā elementāri nestāsti, un ko tu visu taisies pret viņu izmantot. Tas būtu muļķīgi, viņus novākt uz gādu, vai ne? Precīzi, nu, tieši tas pats bija arī par sankcijām. Būs sankcijas, brīdināja, būs sankcijas. Nu, tur Swift tika pieminēts, un Swift varbūt nonāca tādā kā ķilnieka situācijā, ka pat varbūt tas efekts nav tik liels, cik tas jau kļuva par simbolisku nozīmīgu, un no tā vairs nevarēja atteikt.
nepiespiest pat vienā brīdī. Bet rezultātā nu, tas tā ir tā situācija, kurā nonāca. Un Rietumvalsts, es domāju, ir absolūti bez ilūzijām un plāni nākamajām sankcijām viņi ir klātesoši. Tikai katra nākamā sankcija maksās mums naudu vēl vairāk, kā viņi jau šobrīd maksā no tā, cik mēs maksājam par naftu, gāzi, par produktiem un tā tālāk. Tas, ko saka daudz eksperti, daudz politiķi, daudz cilvēku, vai ne, ka pirmām kārtām tie, kas to var šobrīd kaut kādā veidā izbeigt, ir pati Krievijas sabiedrība. Tas, ko mēs redzam, ārlietu ministrs saka, Krievija slēdzas nos no pasaules, aizveras ciet, krīt jauns priekškars. Ko mēs varam tiešām gaidīt no Krievijas sabiedrības šajā situācijā? Tā ir jautājums par to, no kuras Krievijas sabiedrības daļas mēs gaidām. Tās, kas ir Vladimir Putina atbalstītāja sabiedrība, viņa sankcijas redz savādāk. Viņi redz Krievijas varenību, Krievijas pretimstāvēšanu lielā Tēvijas kara izmērā. Ka, nu, mēs izcīnīsim, mēs izdzīvosim, mēs attīstos, kas principā jau Lukašenko ir arī teicis, ka nu, kādas tur sankcijas visu pārcietīsim. Un tieši tas ir tas viņa galvenais atbalsta punkts. Tas, tie cilvēki, kurus skar sankcijas, tie ir globalizētie Krievijas iedzīvotāji, tie ir starptautisko, tie, un tie ir tie, kas faktiski arī vēršās, kam ir tie kontakti, radi draugi, biznesa partneri un koncerti, vai, kas ir citās valstīs, ieskaitot Ukrainā, un kas saprot to, ka šis te karš viņiem personīgi nodara lielu. Arī oligarhiem, tiešā veidā, arī oligarhiem. Bet tas Putina atbalstītāji pulks tomēr ir 20 gadus faktiski dzīvojis absolūti alternatīvā informācijas telpā. Te nav stāsts par atsevišķiem meliem, te ir stāsts par meliem, kas pamato iepriekšējos melus un sagatavo augstu nākamajiem meliem. Tas ir, tur ir pilnīgi alternatīvs pasaules uztver. Un šobrīd tas ir acīm redzot arī redzams. Arī fakts, ka Putins turpina, pat kaut kur, ja mēs komunikāciju runājam, arī fakts, ka Putins turpina teikt, ka viņš cīnās pret neonacistiem, lielā mērā liecina par to, ka viņš gatavojās to, ka viņam ar Ukrainu tomēr būs jāsadzīvo, ka viņš nevar pateikt, ka Ukraiņa ir pie visa vainīga un visu Krievijas sabiedrību sanaidot pret Ukraiņu tautu, ka viņam ir tomēr jāklasificē viņi kā šie te neonacisti un ka runa ir tikai par atsevišķu grupu, pret ko Krievija cīnās, nevis pret visu Ukraiņu tautu. Jā, bet šodienas Krievijas domas lēmums apstiprinot šos grozījumus Krievijas krimināla kodeksā, kas parast šos 15 gadu cietumsodu par tā saukto it kā viltu ziņu izplatīšanu, proti pat ja karu nosaukt par karu, nu, tā ir baju radīšana sabiedrībā, kas tas ir? Tas ir absolūti, tā ir absolūti Krievijas kā ļoti daudzu dažādu politisko režīmu un sistēmu iezīmu kombinācijas elements. Nu, viņi paši saprot, ka viņi atrodas kara apstākļos, pat ja viņi to nesaka, viņi ļoti labi apzinās valsts vadību, ka viņi atrodas kara apstākļos, viņiem ir kaut kādā veidā jārīkojās pret to propagandu, kas nāk, vai kas viņiem liekas, kas ir propaganda, kas nāk iekšā no Ukrainas, no Rietumvalstīm pa dažādiem kanāliem. Un tāpēc šī gadījumā šis ir pret kaut kur nu, cinisks, bet loģisks solis, ko viņiem šajā situācijā darīt. Nu, vēl jau ir mūžīgais stāsts par to, ka Krievija it kā varot atslēgties no interneta un dzīvot pati savā interneta pasaulē. Nu, to mēs vēl neesam redzējuši. Iespējams, ka tas vēl ir sagatavots, iespējams, ka tas tā arī palika projekta līmenī un tā īsti nekad tehniski nav izdevies. Bet tas ir tas, ko mēs vēl absolūti redzēsim. Vēl noslēdzot, pavisam īsi, jūs iepriekš jau pieminējāt arī šo situāciju par to, ko Ukraina gaida no rietumiem, par šo vēlmi iesaistīt arī NATO vairāk šajā situācijā, bet šobrīd, nu tā skatoties, tā sajūta liekas, ka Ukraina fiziski karo it kā viena, no otras puses notiek ieroču piegādes no rietumvalstīm, notiek dalīšanās ar izlūku informāciju, bet jūsuprāt, ir kaut kāda notikuma kritiskā masa, kurai iestājoties, Rietumi vairs nespēja tā vienkārši skatīties no malas. Nu, es domāju, ka tāds lūzuma punkts vienā brīdī var iestāties, nu, ja sākās etniskās tīrīšanas, ja sākās kodolieroču pielietošana vai smago raķešu pielietošana absolūti nolīdzinot pilsētas un visus tur esošos iedzīvotājus, nu, tā pasaule mainīsies. Tas, ka Rietumvalsts nespēs nereaģēt uz to, nu, visa pārējā pasaule arī nespēs uz to nereaģēt, nu, tas ir absolūti skaidrs un tāpēc mēs visi ceram, ka tomēr, nu, kā jau es teicu, ka, nu, mēs vēl nerunājam par to, ka cilvēks ir absolūti zaudējis prātu un ka apzinās, kādas ir sekas katram no šiem te uzbrukumiem un šai eskalācijai un tā tālāk.
Un, jo, bet te atkal ir jautājums, vai visi NATO šajā gadījumā iesaistītos. Un visticamākais, ka tur atsevišķi NATO dalību valstis varētu būt tās, kas tādā veidā rīkotos. Un te jau ir tas pats jautājums arī parādās par to, ka nu, mums ir NATO valstu iedzīvotāji, kas dodas uz Ukrainu karot pret Krieviju. Ieroču piegādes notiekās. Nu, Krievija šo tehniski varētu traktēt arī, kā, ka NATO jau nav tikai aizsardzības alianses, NATO jau faktiski arī ir nu, iestājās pozā un pozīcijā. Bet nu, te tie samēri tomēr ir atšķirīgi. Nu, Krievija ļoti labi apzinās, ka karš ar NATO nozīmētu nevis karu īsti pat NATO teritorijā tikai, bet tas būtu faktiski karš arī Krievijas teritorijā, un tas varētu novest pie Krievijas valsts vienkārši faktiskas iznīcības kā tādas. Vai arī visas pasaules iznīcības atkarībā no tā, kādas ieročas mēs lietotu. Latvijas ārpolitikas institūta direktora vietnieks un pētnieks Kārlis Bukauskas. Paldies jums par šiem vērtējumiem.